Finanšu ministrija parakstīja ar Lielo pilsētu asociāciju līgumu par Eiropas fondu līdzekļu ieviešanu nākamajā plānošanas periodā pēc 2020. Gada. Dokumentā teikts, ka nepieciešams investīciju piesaistes procesu padarīt vienkāršāku, lai varētu efektīvāk piesaistīt līdzekļus pilsētvides attīstībai. Lai Eiropas Savienības nauda, Eiropas Savienība Brisa mums visiem asociējās tā, nu, tiešām palīdzību, nevis tā pirmo asociāciju vai tur tā lielā birokrātija, mēs tur, kamēr tur vēl papīrus aizpildīt, labāk vispār ne, nekā kaut kur piedalīties. Un šis dokuments tieši runāja ļoti konkrēti mazāk par naudu, bet vairāk par to, kā mazināt birokrātiju, kas ir patiesībā arī ļoti naudietilpīgs pasākums. Pilsētvides attīstība tie ir skolu un bērnu dārzu remonti, energoefektivitātes projekti, kultūrvēsturisku un dabas objektu atjaunošana un citi. Pēc 2020. Gada Latvijai būs pieejami līdzekļi no Eiropas fondiem. Šis jautājums ir izlemts, saka Finanšu ministrijā. Jautājums ir kādā apjomā un kādiem mērķiem. Pilsētā aizvien intensīvāk un aktīvāk veidojot savus attīstības plānus un tur sasaistot arī ar nacionālu līmeni. Mēs nonākam pie lielāka katalizatora efekta tieši šai investīciju programmai. Viss ir atkarīgs no pašvaldībām, cik aktīvi tās iesniegs projektus uz investīciju piesaisti. Pašlaik ministrija gaida datus no Eiropas komisijas par to, kāds būs 2020. Gada budžets, un Latvijai ir iespēja iesniegt savus priekšlikumus. Marija Ivanova, Aleksejs Ivanovs, Daudkom TV.